Jau šonadēļ tieslietu ministra amatā varētu tikt apstiprināts Gaidis Bērziņš. Kaut arī līdz šim viņam ir bijusi augstākā pielaide darbam ar valsts noslēpumu, pēc apstiprināšanas amatā tā būs jāpieprasa vēlreiz. Tikmēr bijusi tieslietu ministra Vaiva Broka gatavojas vērsties Eiropas cilvēktiesību tiesā, apstrīdot iespējas uz taisnu tiesu, jo viņai nav zināmi iemesli, kādēļ pielaide tika atteikta. Argumentācijā Broka piesauc nesen Eiropas cilvēktiesību tiesā nolasītu spriedumu, kurā Latvijas valsts zaudējusi. Turpin Madara Līcīte. Nav pagājis mēnesis, kopš valdības sēdes slēgtajā daļā tika nolemts nepārsūdzēt Eiropas cilvēktiesību tiesu spriedumu lietā Ternauskas pret Latviju. Būtiski šajā lietā ir saistība ar atteikumu pielaidēju valsts noslēpumam. Robežsargs Andris Ternauskas 1997. Gadā tika paaugstināts amatā par Jelgavas robežsardzes priekšnieku, bet drīz vien tika atbrīvots, jo stājās spēkā likums par valsts noslēpumu, kas noteica speciālo pielaižu valsts noslēpumam piešķiršanas kārtību. Ternauskas no sapsaņēma atteikumu augstākās kategorijas pielaides saņemšanai, līdz ar to tika atzīts par konkrētā amatieņemšanai neatbilstošu un zaudēja darbu. Šo lēmumu viņš pārsūdzēja ģenerālprokuroram, kas sabu lēmumu atstāja spēkā. Lieta nonāca Strasbūrā un valsts zaudēja. Eiropas cilvēktiesību tiesa secinājusi, ka Latvijā pastāvošā kārtība, kādā pārsūdzēma atteikumu par pielaides piešķiršanu valsts noslēpumam, ir pretrunā ar tiesībām uz taisnīgu tiesu. Arī tas, ka personā ir liegts iepazīties ar atteikumu iemesliem. Ir jāpārdomā par šo te pārsūdzību, cik daudz tā informācija tiek atklāta pašam cilvēkam. No droši vien jau, ka pašam cilvēkam arī ir zināmi kaut kādi iemesli, kāpēc viņam netiek piešķirta šī pielaide, bet valsts institūcija uzdevums būtu to viņam vismaz arī pateikt, vismaz viņam pašam. Valdība jau piekritusi Ternauskam izmaksāt 5000 eiro kompensāciju un saistībā ar spriedumu plānot veidot darba grupu, kura varētu piedāvāt risinājumus, lai pātrinātu vērtēšanas procesu attiecībā uz pielaides piešķiršanu valsts noslēpumam. Man ir svarīgi, lai valdības darbs netiktu traucēts nākošās valdības. Tā kā tagad ir, kad mēs ilgu laiku nezinām, kurām ministram būs, kuram nebūs. Līdz ar to ir nepieciešams iespējams pirma izvērtējums, lai valdības vadītājs potenciālais un arī ministru kandidāti zinātu, ka ir vai nav tur bažas. Un ja ministru kandidāts ir gatavs, pat ja ir bažas, jo diez vai, tad tas ir viņa paša atbildība. Bet diez vai, teiksim, Satversmes aizsardzības birojas nedēļas laikā var pilnu izvērtējumu vai divu nedēļu laikā dot, bet priekšizvērtējumu, ko viņi var dot. Dāts uzsver, ka būtu jāmaina pielaižu atteikumu pārsūdzēšanas kārtība, lai tā vairs nepārkāptu personas tiesības uz taisnīgu tiesu. Es saprotu, ka ir runa par valsts noslēpumu, bet būsim godīgi, ir arī citas procedūras, kur jau, piemēram, tiesās izskata lietas par valsts noslēpumu izpaušanu, vai, piemēram, krimināla procesa ietvaros, kur ir runa par konfidenciālu procesu, kur arī nedrīkst izpaust informāciju, ka tas ir pirmstiesa izmeklēšanas stadijā. Un tur šie risinājumi ir atrasti, kā nosargāt šo noslēpumu un konfidencialitāti. Tur krimināla procesā, piemēram, cilvēks parakstā tādu apliecinājumu, ka viņš neizpaudīs informāciju, un ja viņš izpaudīs, tad tā būs sodāma darbība. Savukārt, attiecībā uz valsts noslēpumu tiesās, tas ir slēgts tiesas process, kurā drīkst piedalīties tikai tās personas, kas tur ir iesaistītas, un neviens cits netiek ielaists. Kamēr par izmaiņām vēl domās ekspertu grupa, jo drīzumā Eiropas cilvēktiesība tiesā savu prasību par atteikumu saņemt pielaidi soli iesniegt bijusī tieslietu ministra Baiba Broka un pašvaldību lietu ministrs Romāns Naudiņš. Madara Līcīte, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.